Re! Viss ēters ir te! Finanšu un kapitāla tirgus komisija lūgs Eiropas centrālo banku anulēt bankas Baltic International Bank licenci. To šodien paziņoja komisijas priekšsēdētājs Anta Purgaile. No bankas noguldītājiem apmēram 700 ir Latvijas rezidenti, gan uzņēmumi, gan privātpersonas. Vakar komisija lēma apturēt bankas darbību, jo atzina kredītiestādi par tādu, kas ir nonākusi vai var nonākt finanšu grūtībās. Pēc komisijas lēmuma valsts policija veica kratīšanu bankas birojā. Un plašāk Iļjas Kozina sižetā. Baltic International Bank ir neliela banka ar 1580 klientiem. 700 no tiem ir Latvijas rezidenti, gan privātpersonas, gan uzņēmumi. Pārējie nerezidenti, proti trešo valstu pilsoņi. Viņiem visiem kopš vakardienas bankas pakalpojumi vairs nav pieejami. No vakardienas 2018. Banka nevar veikt nekādus klientu maksājumus. Klientiem nav pieejama internetbanka. Bankas izdotās maksājuma kartes nestrādā. Ņemot vērā šos te notikumus, šodien Finanšu kapitāla tirgus padome lēma par noguldījumu nepieejamību. Finanšu un kapitāla tirgus komisija lēma apturēt bankas darbību, jo kredītiestāde nav spējusi uzrādīt dzīvotspējīgu biznesa modeli. Vakar neilgi pēc FKTK lēmuma valsts policija veica kratīšanu bankas birojā Vecrīgā Grēcinieku ielā. Policijas specvienība pat uzlauza durvis, lai tiktu iekšā. Kratīšana veikta krimināla procesā par naudas atmazgāšanu. Valsts policija vakar veiktās procesuālās darbības īstenojusi iepriekš sāktā krimināla procesa ietveros, kas ir ierosināts pēc krimināla likuma 195. pantu 3. daļas, proti par iespējamu noziedzīgu iegūtu līdzekļu legalizēšanu lielā apmērā. Šobrīd nav aizturētu personu un arī šobrīd no plašākiem komentāriem valsts policija atturas. Komisija ir nosūtījusi arī pieteikumu Eiropas centrālajai bankai ar lūgumu anulēt Baltic International Bank licenci. Bankas klientu noguldījuma summa pat labam tiek precizēta. Lielākā daļa, jeb nedaudz vairāk kā 1000 bankas klientu, pilnībā saņem savus noguldījumus garantētās atlīdzības veidā, norādīja FKTK vadītāja Santa Purgaila. Atlīdzības izmaksās 7 darba dienu laikā, skaitot no šodienas. Iļija Kozins, Ivans Milovs, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.